Nu, šis varbūt pat ne tik daudz dzejolis, cik tāds manas pārdomas piezīmes. Man bija iespēja pagājušajā vasarā filmēties ar brīnišķīgu filmēšanas komandu raidījumā par Montu. Un šīs piezīmes tapa apmeklējot viņas dzīves vietu Tirzas ielā, kurā viņa sarakstīja savus leģendāros krājumus, lūpas, tulpas, es un skaņas nospiedumus. Demontāža 59. 59. Gadā viņā saņēma šo dzīvo. Pagājuši 60 gadi manti un summā tava grāmatiņa un es eju pa Tirzas ielu un mēģinu iedomāties klejo lauku pilsētas nomalē, kur puikas pēc skolas dzenāja bumbu, līdz atbrauc buldozeri, ekskavātori, ceļamkrāni un trieciena tempā, kā pasakā, kur pils jāuzceļ naktas laikā, tāpa vesels dzīvojuma namu masīvs 12 bezpersoniski kluči, kā tie panti, ar kuriem tava paudze maksāja par šo dzīvokļu atslēgām. Pēdējā sēdes otrajā kāpņu telpā partijas funkcionāri izmitināja rakstnieku savienības biedrus. Tagad te dzeju vairs nedzird, bet agrākais katrām durviem klapēja rakstām mašīnu, drukājot odas, mehāniskā darba pirmdienniekiem un ziņojumus par kolēģiem, jo arī pēc darba laika kolektīvam jābūt līdzās un padomju dzīvokļos sienas projektē plāns. Zini, Monta, namu pārvaldes darbinieki vēl tagad piemin, ka iekšdarbu veikšanai celtniecības trestā nodarbināti cietumnieki. Celtu komunismu vajadzēs visiem un objektu pieņemot apmetumu varēs celturt ar pirkstu, bet pie logiem nav turējusies neviena aizskaru stanga. Pasauli toreiz gatavojās jaunam karam pāri okeānam šurpu turpu. Vadāja kodola raķetes un arhitekts ieplānoja zem namu bumbu patversni, lai rakstā mašīnas neaplūst arī, kad virs jumtiem sirēnu pavadījumā laidīsies imperialistu lidmašīnas pārstot par strādnieku galvām savas naidīgās skrejlapas. Un tomēr, pat Rīgas centra namiem ar krāšņajiem jūgens stila ornamentiem nav veltītas rindas, kuras pārakstot mašīnu rakstītājas pirksti būtu bungojuši pa taustiņiem tik viegli kā lītu. Pavasara lietus, jo šajās pelēcīgajās sienās pieredzēs tik daudz neatļautas mīlestības, ka tā iesūkusies katra ķieģeļa porā un palikusi tur. Arī, kad dzīvoklis atstāts mīļotā vīrieša sievai un bērnam, lai pārceltos uz Ventspili, rakstītu par ostu un gaidītu kuģi. Cik gadi jau pagājis, nav šeit vairs ne tevis, ne tava koļas. Nopelniem bagāto mākslinieku apartamentos dzīvo jau citas ģimenes, bet kāda neredzama aura turpina izplatīties no trešā stāva logiem pāri Tirzas ielas masīvām, pāri Juglai un visiem Rīgas guļam rajoniem, kā smalkāko mērinstrumentu neuzrādīta radiācija, pret kuru bunkura nebija arhitekta projektā. Rīgā, ko tu esi demontējusi, joprojām no rītiem pirmie iedegas virtuves logi, sievietes šūpo plecos savu vīriešu svārkus un sienas kļūst dzeltenas, kad viņš atnāk un zilas, kad aiziet. Es atveru durvis tava nama kāpņu telpā pēc pusgadsimta un sienas tur tagad ir dzeltenas.